Re, viss ēters ir te! Tikpat aktuāls jautājums, kā būt vai nebūt, tik pavasari rodas, kā atšķirt vērtīgo lāčpurni no indīgās bisītes. Lai šo uzdevumu atrisinātu, esmu aicinājusi talkā mikoloģi pētnieci Initu. Labdien, Inita! Labdien! Man interesē, kāpēc mūsu tikšanās vieta ir lapu koku mežs? Lāčpurni ir lapu koku meža suga, lāčpurni aug arī parkos, dārzos, arī Rīgā bieži dārzos ir sastopami. Bet šeit mēs varam atrast smailo lāčpurnu, kas šogad ir mazliet tāds steidzīgāks un agrāks nekā parastais lāčpurns. Mums šķiet, ka pavasarī cilvēki mežā lasa trīs dažādas sēnes – lāčpurnus, bisītes un murķeļus. Taču mikoloģi dusmojas, tādu murķeļu nemaz nav. Vācu valodā morhiel nozīmē lāčpurns. Neveiksmīgi latviskojot tas kļuvis par murķeli. Un daudz sēņotāji šādi sauc gan ēdamo sēni, gan bisītes, un tas nav pareizi. Lāčpurnus mežā ir ļoti grūti ieraudzīt. Brūnie lapu toņi tos citīgi slēpj, bet mums izdodas. Lāčpurniem ir diezgan tāds regulārs tas krokojums, tā kā tādas pagarinātas bišu šūnas. Parastais lāčpurns ir tāds apaļīgāks, smailais lāčpurns, kā jau rāda, nosaukums ir smailāks. Bieži vien tie smailie lāčpurni ir arī tādi diezgan tumši. Lāčpurns atšķirībā no bisītes, pat delikatesi skaitās. Par delikatesi viņš gan kļūst tajā brīdī, kā viņam tur kaut ko garšīgu sapilda iekšā, zosu, aknas vai ko tam līdzīgu. Citādi nav viņiem tāda ļoti kaut kāda izteikta garša. Ziepniekalna mežā atrastos lāčpurnus mēs salasīsim un vedīsim pagatavot. Interesanti, kā tie garšos. Lāčpurnus mēs esam savākuši. Kur mēs tagad dodamies? Dosimies meklēt bisīti. Skatīsimies kaut kur pie priedēm, bieži vien viņas pa taciņu malām, tur, kur kaut kas ir dēdzis. Šobrīd te man ir abas divas blakām, tad ļoti labi var redzēt atšķirību. Pirmkārt, krāsa. Lāčpurni ir tomēr tādi drusciņi pelēcīgi. Viņi nav tik silti brūni kā bisītes. Bisītes arī var būt gaišāks. It īpaši dižāla bisīte ir pavisam tāda dzeltenīgi brūna. Otrs ir kātiņš lāčpurnam. Tomēr tas kātiņš ir vairāk tāds redzams, garāks bisītē. Redzam to kātiņu, bet tas kātiņš tāds pavisam īsiņš. Tā, treškrāt, tas ir krokojums. Lāčpurnam tomēr ir tādas vairāk vai mazāk regulāras šūnas, un bisīte, es tomēr teiktu, ka ir tā kā smadzena veidīgi krokota. Mežavēlts esam atveduši kaislīgai ceturtās studijas skatītājai un kaislīgai sēņotājai Liesmai, kura zinās, ko ar šīm sēnēm darīt. Liesma gan atzīstas, ka ir iecienījusi arī bisītes, tās viņa pavasaros lasa jau ilgus gadus, pēc tam ilgi un cītīgi novāra un lieto uzturā. Un arī viņai nav bijis skaidrības ar sēņu nosaukumiem. Tu esi atvedusi, manuprāt, vienu murķeli, ko es visu laiku saucu par murķeli, kas tagad izrādās ir bisīte. Es to iemācījos, beidzot. Un tās maziņās tie mēs viņu pa ķēvis pupiem saucām. Man viņas dārzā saldū mājā saug vecāku mājā, dobē, puķu dobē. Ja? Bet es viņas tā kā tādas tintenes, es viņas vienkārši izspārdīju. Un, lai te nelien tādas laukā izrādās, ka tā ir delikatese. Lāčpurnu mērces gatavošanas process ir pavisam vienkārši un ātrs. To rūpīgi nomazgās, sagriež, liek uz pannas kopā ar sīpoliem un pievieno saldo krējumu. Liesma atzīst ļoti inteliģenta garša. Man kā tādā īstai sēņu sievai man ļoti patīk, kad viņa to, man ir tāda sajūta, bet tas laikam ir šeit. Tas tajā sēnē pašā pilnīgi noteikti nav. Un man liekas, ka es uzņemu to zemes spēku. Caur bisītēm saņemtais zemespēks diemžēl daudzus novedis līdz slimnīcai. Sēne satur girometrīnu. Risks saindēties ir tieši tāds pats, kā ar slaveno fugu uz zivi. Jo prasmīgāks pavārs, jo lielāks iespējas izdzīvot. Tīri teorētiski šo sēņu dēļ var arī nomirt, un pasaulē ik pa laikam nomirst pēc šo sēņēšanas. Latvijā, lai pēdējo 20 gadu garumā neviens nomirs nav, bet ir bijuši pacienti, kuru stāvoklis ir gana kritisks un gan nopietns, kas saņem taiskaitā arī neieraizvietojušā terapiju un, teiksim, cits atbalsts terapijas. Ja? Un paldies Dievam, ir izdevies viņus izglābt un no, teiksim,
no nāves. Nevienmēr cilvēki saindējušies lietojot bisītes uzturā, pietic vien ielko tvaiku, kas radies sēnu novārot. Turklāt pirmās pazīmes, kas liecina steidzami jāmeklē mediķu palīdzība, parādās pēc vairākām stundām, pat pēc diennakts. Pirmām kārtām simptomātika sāks ar kā vairumam sēns ar kuņdzana trakdarbības traucējumiem, kas ir slikta dūša vemšana caurei, diskomforts vēdrā. Un otra nopietna lieta, kas ir, tas ir nervu sistēmas darbības traucējumi, kas varbūt vājums, ģībšana, reiboņi, varbūt redzes dubultošanās un tādā veidā. Ja jums ir pasliktinājusies pašsajūta pēc sēņu lietošanas uzturā, noteikti vērsieties pēc palīdzības saindēšanās informācijas centrā pa tālruni 67042473. Tas darbojas visu diennakti un par šo zvanu un konsultāciju nebūs jāmaksā. Ineses Upe, Alvis Balodis, 4. studija.